Šogad aprit 20 gadi kādai skaistai svētku tradīcijai. Tas ir amata meistaru darinājumu tirgus, kurā var nopirkt gan pēc sendēvu metodēm darinātas lietas, gan mūsdienu dizaineru radītas rotas un tērpus. Šogad tirgus notiek Vērmanis dārzā. Plašākā aizkīnas reportāžā. Vērmanis dārzā šajās dienās sabraukusi visa Latvija. Tērpi un keramika, pinumi un rotas lietas, iespējas satikt pašus meistarus un aprunāties. Svētku apmeklētāji, tūristi un dalībnieki te sastopami ik uz soļa. Kaut kā šogad ir salikts tā, kad mūs ātrāk palaiž īstenībā. Bija 3 stundu mēģinājums, bet mūs palaiža pēc pusotras stundas ātrāk. Lai jūs patērētos tirdziņā. Nu jāatpelnties svētki. Mēs redzam visus labumus, ko ir saveduši katrs no malu malām, un gribam arī nopirkt savām mājām kaut ko skaistu. Ko tad noskatījāt? Mūsu saimes galdam laikam būs jauns galdauts, balts. Gatavojamies nākamajiem svētkiem ģimenes. Nāciet, meitenes, jūs arī droši cienāties. Bet gaiss smaržo pēc kārtīgas rūdzu maizes. Tāda kārtīga lauku maizīte tomēr sacepta. Mēs cepam kā 100 gadus atpakaļ un cilvēki jau nu, mīl tās vērtības, tās tradīcijas. Un tāpēc tā rinda jau arī ir uz tādām labām lietām. Kārtīga rūdzu maizīte. Paņem alu šī pagaršo. Ko jūs laikojat? Bikses. Bikses, laik jūs kleitu laiku. Kleitu arī 10 pirktu, jā. Tas latviskais ir tas unikālais, tas, ka tev ir tā piederība tai Latvijai un skaisti izskatās un vasarā nav karsts un ziemā nav augsts un ir ērti un viegli. Lai dzīvo Lins. Lai dzīvo Lins, lai dzīvo Latvija. Turpat netālu var tikt arī pie īsta vainaga. Un latviešu vainagi interesē daudzus. Jauks bijis pircēju pāris no Grieķijas. Ļoti cienījumos, ļoti cienījumos vecumos. Viņiem šeit bija piedzīvojumiem. Un viss beidzās ar to, ka kundze pateica, ka viņa grib vainagu. Un bez mērīšanas viņa nopirka sakas vainagu. Un tad mēs stāstījām tam kungam cienījumos gados, ko nozīmē Latvijā noņemt vainadziņu. Un tad viņš teica, ka vakarā būs ko darīt. Savukārt Sandra jausīs dzīnta rauskari. Kaut kāda sadarība ir, sadarība. Kaut kas tās viss saplūst kopā un saiet tā kā cimts ar roku, man liekas. Katru reizi nē, bet man liekas, ka kaut kā vairāk kā nāk vasara. Kā parādās tā saule, tā man vajag to dzintaru. Tāpat kā Liepāju. Tad, kad tu paņem dzintaru rokās un domā, nu, cik viņam miljoni gadu? 80 miljoni, nu labi, varbūt 60 miljoni. Nu, kāds kreņķis pret 60 miljoniem gadu, jā. Tā kā pats nomierinās un tas dzintars māca ļoti daudz dzīves lietas. Nu, savā ziņā var teikt, ka šis tirgus Vērmanis dārzā ir tāda svētku esence. Iespējams satikt gan tautas daļamat meistarus, gan dēju kolektīvus un dziesmasāku dalībniekus. Aija Kinca, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija. Un Aijas!